Labdien! Esmu Jārs Krūmiņš, un šodien runāsim par datu saspiešanu. Kā tad vispār var saspiest datus? Mums ir kaut kādi skaitļi, mums ir kaut kāda programma, kods, mums ir teksts uzrakstīts. Kā mēs to varam saspiest mazākā izmērā? Es kādreiz par šo lietu domāju, un nekādi nevarēju saprast, kā tas ir. Bet patiesībā tam ir samērā vienkārši algoritmi, kas šādas lietas nodrošina. Pirmkārt, kāpēc vispār saspiest datus? Tas mums dod iespēju saglabāt mazāk informācijas cietā diska, kas varbūt mūsdienās nav tik būtiski, jo disku izmēri aug arvien lielāki un lielāki. Bet toties būtiski ir tas, ka ļauj samazināt nosūtāmās informācijas apjomu caur kaut kādu datu tīklu, piemēram, internetu. Ja jums ir mobīlais tālrunis, jums, protams, negribas ļoti ilgi gaidīt, kamēr kaut kādas attēls atverās, jums to gribas ieraudzīt pēc iespējas ātrāk. Un kā tad saspiež? Ko dara saspiežot? Saspiežot pirmkārt samazina kaut kādas atkārtotās informācijas daudzumu. Ja jums kaut kādi dati vieni un tie paši vairākas reizes atkārtojās, tad tos var pierakstīt arī īsāk. Var kaut kādus pārpalikumus novērst, vai arī ir saspiešanas algoritmi, kuri ļauj izslēgt vai nepierakstīt tādus datus, kas neietekmē informācijas uztveršanu. Tas vairāk attiecās uz skaņu vai fotogrāfiju vai video, kur mēs tīri psiholoģiski nespējam vissīkākās detaļas uztvert, līdz ar to tās var arī nesaglabāt un kaut kādu informāciju pat pazaudē. Ir divi būtiski atšķirīgi informācijas saspiešanas veidi – bezzudumu saspiešana un zudumu radošā saspiešana. Bezzudumu saspiešanas gadījumā, kā jau nosaukums saka, mēs varam atjaunot visus datus bez zudumiem. Neko nepazaudējot, atspiežot iegūtos datus, mēs varam iegūt atpakaļ oriģinālu līdz pat bita precizitātei. Kam šādu te saspiešanu parasti izmanto? To izmanto teksta informācijai, to izmanto dokumentiem, programmām, dažādiem datņu arhīviem. Savukārt zudumradošā saspiešana mums ļauj saspiest informāciju daudz vairāk, daudz mazākā izmērā, bet toties mēs nekad vairs nevaram iegūt atpakaļ oriģinālu. Un kā jau es teicu, tad šādu te saspiešanu parasti izmanto attēliem, video un skaņai. Un tagad parunāsim par dažiem bezzudumu saspiešanas algoritmiem. Kā jau teicu, parasti tos izmanto dažādas teksta informācijas saspiešanai, datiem, programmām un citiem datiem, kur obligāti ir nepieciešams iegūt pēc atspiešanas atpakaļ oriģinālo informāciju. Kādi var būt algoritmi? Viens no algoritmiem ir secīgu atkārtojumu kodēšana, RLE. Nākamais ir Lempela-Ziva algoritms, tad Huffmana kods un droši vien, ka ir vēl daudzi citi algoritmi. Divus no šiem algoritmiem mēs šodien apskatīsimies. Pirmkārt, secīgo atkārtojumu kodēšana, run-length encoding. Tas ir ļoti vienkāršs algoritms, to ir vienkārši gan uzprogrammēt, gan arī saprast. Un būtība ir tāda, ka mēs aizstājam secīgi atkārtotus simbolus ar vienu simbolu un pierakstam, cik reizes tas atkārtojās. Piemēram, ja mums ir šāda teksta virknīte no daudziem A, B un C burtiņiem, kur vairāk burti atkārtojās viens aiz otru pēc kārtas, šajā piemērā 25 burti kopā. Mēs varam redzēt, kā burts atkārtojās 6 reizes, B burts 3, nākamais A atkal 6 reizes un tā tālāk. Pierakstot tikai burtu un skaitu, mēs varam samazināt no 25 simboliem līdz pat 14. Tātad, ja mums sākumā bija, piemēram, katrs burts kodēts ar vienu baitu, mums bija 25 baiti, tad pēc saspiešanas mēs ieguvām tikai 14 baitus. Bet kas notiek? Ja mūsu oriģinālajos datos nekas neatkārtojās. Tādā gadījumā mēs patiesībā palielināsim izmēru, jo mēs taču katram burtiņam pierakstīsim galā, ka skaits ir viens. Un tas nebūtu tas labākais veids. Tāpēc, lai nebūtu šādu te problēmu, lai mūsu datu izmērs nepalielinātos, mēs varam lietot atspoļu jeb escape simbolus. Kā tas notiek? Mēs varam pirms atkārtotā burta pierakt kaut kādu kodu. Tātad, ja burts atkārtojās tikai vienu reizi, mēs rakstam pašu burtu. Savukārt, ja burts atkārtojās vairākas reizes, nu teiksim vismaz 3 reizes, tad mēs ierakstam sākumā kaut kādu kodu, kurš paziņo mums, ka tālāk būs skaits, rakstam burtu un rakstam skaitu. Viens no variantiem, kā šādu te atsoļu simbolu lietot, ir izmantot pašu burtu. Tas nozīmē, ka ja mēs burtu uzrakstam 2 reizes, tad mēs jau esam definējuši savu situāciju, ka šiem te diviem vienādiem burtiem tālāk būs ierakstīts skaits, cik reizes patiesībā šo burtu vajag atkārtot. Nu, un ja mēs atkal skatāmies konkrētajā piemērā, tad sākumā man bija 14 burti. Pierakstot to bez atsoļu simboliem, man sanāca 18, tātad garums izauga, bet ja es pierakstu skaitli
skaitu tikai tajā gadījumā, ja man burti atkārtojās, tad man izdevās nedaudz samazināt izmēru. Kas ir būtiski šādā te algoritmā, tad, kad kamēr mums tas teksta garums, jeb kaut kādas simbolu virkņu garums ir samērā mazs, protams, ka iegūmus saspiežot arī būs samērā mazs. Bet, ja mēs apskatāmies, kur lieto RLE un tā modifikācijas, pirmkārt to visbiežāk lieto attēlu saspiešanai, nevis burtiem. Piemēram, ikonām, zīmējumiem no dažādām līnijām, kur ir daudz vienādas krāsas apgabali. Tātad daudz vienādas krāsas punktiņu pēc kārtas. Līdz ar to, ja mums šādu te punktiņu, kas pēc kārtas atkārtojās, ir daudz, tad mēs arī būtiski varam samazināt kopējo datu apjomu, tad, kad mēs saspiežam datus. Tāpat tā šāds RLE algoritms tiek izmantots arī faksu pārraidei. Tātad attēlu pārsūtīšanai pa telefonu līnijām. Apskatīsimies uz attēlu, kas sastāv no melniem, baltiem un sarkaniem punktiem. Un arī pieņemsim šādu kodējumu. M mums būs melns punkts, B balts punkts un S sarkans punkts. Ja mēs skatāmies uz attēlu, mēs redzam, ka pirmajā rindā ir 85 melni punkti. Tātad to mēs varam pierakstīt ar ļoti vienkāršu kodējumu MM85. Un tātad 85 baitu vietā, ja mēs katru punktu kodējam ar vienu baitu, mēs varam pierakstīt tikai 3 baitus. Divreiz melnu punktu un skaitli 85. Nākamajās sešās rindās mums katra rinda sākās ar melnu punktu, tad ir 83 balti un galā atkal viens melns. Līdz ar to mūsu kodējums būs M, BB83 un M. Nākamā rinda mums jau satur I burta punktiņu, tātad tur būs nedaudz sarežģītāk. Mums ir jāpieraksta melnais punkts, tad jāsaskaita, cik ir baltie šajā gadījumā 57, tad ir divi melni punkti, 24 balti un atkal galā melns. Un kā pēdējo apskatīsimies ar sarkano krāsu iekrāsoto rindu, kurā jau informācijas ir daudz vairāk, jo mums ir jāpieraksta melnais punkts, tad mums ir 16 sarkani punkti, tad 2 melni punkti, 20 sarkani punkti un tā tālāk. Bet arī šādā gadījumā mēs esam būtiski samazinājuši informācijas apjomu. Ja mums rindas platums bija 85 baiti, tad mēs to varam iekodēt, izmantojot tikai 41. Šādi te secīgi pierakstot atkārtotos krāsu kodus. Bet ja mums attēlā nav sarkanu krāsu, ja mums ir tikai balts un melns, tātad faktiski divu krāsu attēls, tad mēs vienmēr zinām, ka pēc vienas krāsas noteikti sekos otra krāsa. Līdz ar to mēs faktiski pat varam nerakstīt krāsas kodu. Mums pietiek pierakstīt tikai skaitu. Un ja mēs pieņemam, ka mums visas rindas sākās ar melnu krāsu, tad mēs varam rakstīt pirmajā rindā vienkārši skaitli 85. Mums ir 85 melni punkti. Otrajā rindā viens melns, 83 balti, viens melns. Tad vienkārši 1, 83, 1. Ko darīt, ja rinda sākās ar baltu punktu, nevis ar melnu? Pirmo skaitli ierakstam 0, tātad mums ir 0 melni. Un tad jau secīgi sāk mainīties baltie, melnie. Un šādi mēs arī vēl būtiski varam samazināt informācijas apjomu. Bet tagad uzdevums. Ja veiksmīgi tikāt galā ar uzdevumu par secīgās kodēšanas algoritmu, tagad apskatīsimies Lempeles ziva algoritmu. Šis algoritms tika izstrādāts tālajā 1977. Gadā un vēl joprojām tiek lietots. Būtība ir tāda, ka mēs aizstājam atkārtotu simbolu grupu ar norādi uz iepriekšējo šādu pašu grupu un norādot garumu. Piemēram, ja mums ir mēles mežģis, zviektina zviedza, zviedru zirgis, zvirgzdupītas ziemeļos, un mēs katru burtu aizstājam, ja pierakstam ar vienu baitu, tad mums, ieskaitot pēdiņas šāds te teksts, aizņem 55 baitus. Tagad paskatamies. Mums otrais vārds sākās ar burtiem zvie. Mums šādi burti šādā secībā tekstā jau ir bijuši. Tātad mēs varam pierakstīt nevis no jauna šos te četrus burtus, bet mēs varam veidot norādu uz iepriekšējo vietu, kur tie paši burti atkārtojās. Ja mēs uzmanīgi paskaitam, tad iepriekšējais Z burtiņš sākās 9 simbolus iepriekš, un garums mums ir 4 simboli. Ļoti līdzīgi trešajā vārdā mums arī atkārtojās teksta daļa zvie. Šeit pat ir garāk. Mēs varam sākt ar atstarpi, tad 5 burti zvied. Līdz ar to mums 8 simbolus iepriekš bija tāda pati teksta virknīte, garumā 6. Un tāpēc mēs šo te mēles mežģi pierakstam šādā mistiskā veidā. Mēs rakstam pirmo vārdu zviektin, tad mēs rakstam norādi uz iepriekšējo vietu, kur bija atkārtotais teksts. Tātad 9 simbolus iepriekš, 4 simbolus gars.
un pierakstam galā vārdu beigas dza. Tālāk mēs rakstam norādi, kur sākās iepriekšējā atstarp 8 simbolus iepriekš, 6 simbolu gara, un pierakstam vārdu beigas ru. Un tāpat tās varam ar vēl vienu vārdu zvirgsdupītes izdarīt, ka varam veikt norādi uz iepriekšējo reizi, kur atkārtojās šie te simboli. Un līdz ar to 55 baitu vietā mēs tekstu varam iekudēt ar 47 baitiem. Atkal liekas, mēs neko stipri neesam saspieduši, bet tas ir tikai tāpēc, ka teksts mums ir īss. Ja mums tekste ir daudz, šādi mēs varam stipri samazināt datu apjomu. Un kā tad pierakstīt norādi un garumu uz iepriekšējo simbolu grupu, kuru tas atkārto? Mēs varam izmantot, piemēram, divus baitus, lai to pierakstītu. Norādē izmantosim vienu baitu un garumam vienu baitu. Bet tādā gadījumā sanāk, ka mēs norādi varam veikt ne tālāku par 256 burtiem, un garums mums var būt 256 burti. Vai mums dzīvē gadās tik gari vārdi, 256 burtu gari? Diez vai. Arī frāzes diez vai tik garas atkārtojās. Tāpēc mēs varam šos te pašus divus baitus, 16 bitus, pārdalīt nedaudz savādāk. Mēs varam norādē izmantot, piemēram, 12 bitus, kas mums ļaus veikt norādi līdz pat 4096 burtu tālumā. Un garumam izmantot tikai 4 bitus, kas mums ļaus veikt 16 simbolu garu virknes kopiju. Bet tas parasti arī pietiek. Pie tam var arī rasties jautājums, ko darīt, ja ļoti daudz viens un tas pats simbols atkārtojās, līdzīgi kā bija RLE algoritmā, kad viens simbols daudzas reizes atkārtojās. Atcerieties mūsu attēlu. Mums bija sākuma 85 melni punkti. Negribās taču rakstīt visus 85 kā vienu veselu grupu. Tāpēc šeit mēs kodējam ļoti viltīgi. Mēs pierakstam vienreiz, ka mums ir viens melns punkts, un tālāk mēs rakstam norādi uz iepriekšējo krāsu, uz iepriekšējo punktu melno. Bet kā garumu norādam visu šo te garumu, 84 simbolus, kas vēl ir jākopē. It kā sākumā liekas jocīgi, nu kā es varu nokopēt 84 reizes, ja datora atmiņā tas pat vēl nav ierakstīts. Bet, ja mēs to daram secīgi kopēšanu, tad mēs no sākuma ierakstīsim melno krāsu, tad ierakstīsim balto krāsu, un pēc tam veiksim vienu kopēšanu no iepriekšējā simbola. Pēc tam veiksim kopēšanu vienu reizi, atkal no iepriekšējā simbola. Un tādā veidā mēs visas nepieciešamās reizes sakupēsim vienu un to pašu simbolu nepieciešamo reižu skaitu. Šādā te veidā mums Lempela Ziva algoritms strādā arī kā RLE algoritms. Nākamais algoritms, ko izstrādāja tie paši kungi Abrahams Lempels un Jākobs Zivs 1978. Gadā un kuru nedaudz uzlaboja 1984. Gadā Terijs Velčs, LZ78 jeb LZW. Izmanto nedaudz citu metodi, nevis veic norādes uz iepriekšējo koda gabalu, kas atkārtojas, bet veido it kā vārdnīcu ar atkārtotajiem simboliem. Un LZW algoritmā, ko piedāvāja Terijs Velčs, faktiski būtiskākais uzlabojums ir tas, ka vārdnīcā no sākuma ieraksta visus iespējamos simbolus. Tas ir, ja mēs izmantojam kodēšanai baitus, tad vārdnīcā no sākuma mēs ierakstam visus baitus no 0 līdz 255. Kur šādus algoritmus lieto? Šādus algoritmus lieto GIF formātā tēliem. Tie tiek lietoti arī TIFF attēlu kompresēšanai, jeb saspiešanai, un PDF failu saspiešanai. Būtiska lieta, līdz 2004. Gadam šis algoritms bija aizsargāts ar patentu. Un līdz ar to, jebkurai programmai, kas mēģināja to izmantot, bija jāveic patentu maksājumu. Un tāpēc arī daļēji GIF formāts neieviesās dzīvē, tik populārs, kā tas varētu būt, un tajā laikā tika aizstāts ar PNG formātu, jeb tajā laikā tika izdomāts PNG formāts, kas daļēji aizstāja GIF formātu. Tieši dēļ šo te patentu aizsardzības problēmām. Un tagad paskatīsimies uz piemēra parauga, kā tad strādā šī te LZW saspiešana ar vārdnīcu. Šāds ir mūsu pilnais algoritms, un pamēģināsim algoritmu iziet solīti pa solim. Pieņemsim, ka mums ir ievada dati, baiti ar skaitļiem 1, 2, 3, 2, 3, 1, 2. Kā jūs redzat, gabaliņš 2, 3 un gabaliņš 1, 2 mums atkārtojās. Paskatīsimies, kā izmantojot vārdnīcu, tie tiks saglabāti. Mūsu algoritmā pirmkārt mainīgajam V ir jāpiešķir pirmais simbols, tātad vieninieks.
Tālāk mūsu algoritms strādās cikliski, tik ilgi, kamēr mums būs kaut kāds simbols vēl ievada datos. Un mums ir jānolasa nākamais simbols no ievada datiem, kas jāsaglabā mainīgajā S. Tad ir jāveic pārbauda V plus S, pie tam nevis skaitliski, matemātiski ar plus zīmīti, bet kā teksta vērtības. Tātad mainīgajā V mums šobrīd ir vērtība 1, mainīgajā S vērtība 2. Līdz ar to V plus S šajā pierakstā nenozīmē 3, bet gan divus simbolus pēc kārtas 1, 2. Tā kā V plus S jeb 1, 2 vērtības vārdnīcā nav, tad mēs pēc pārbaudēju ejam pa ceļu citādi, un mums uz izvadu datiem ir jāatgriež V kods no vārdnīcas. Manīgajā V mums bija vērtība 1, vārdnīcā tai atbilst arī vērtība 1 šobrīd. Līdz ar to izvadu datos ierakstam vieninieku. Kā arī mums jāpievieno vārdnīcai V plus S vērtība. Tātad 1, 2 šādu te divu simbolu grupu mēs pievienojam vārdnīcai ar nākošo kodu 256. Un tālāk mainīgajā V saglabājam S vērtību, jeb divnieku šajā gadījumā. Atgriežamies uz nākamā simbolu lasīšanu. Nolasam simbolu 3 mainīgajā S, pārbaudam vai V plus S, jeb vērtības 2,3, grupa 2,3 ir vārdnīcā. Vārdnīcā nav, tātad ejam pa ceļu citādi. Atgriežam mainīgā V vērtību no vārdnīcas, tātad divnieku. Pievienojam V plus S vārdnīcai, šajā gadījumā 2,3 ar nākamo kodu 257, un atkal piešķiram, ka V vērtība ir vienāda ar S vērtību ar trīnieku. Lasam nākamo kodu. Te jau būs tas brīdis, kad mums kaut kas sāk atkārtoties. Ja apskatāmies uzmanīgi, mēs esam nonākuši līdz divniekam ievada datos, un 2,3 šāds pieraksts mums jau ir bijis. Tātad visticamāk, mums būtu tas jāņem ārā no vārdnīcas, nevis jāraksta abi divi skaitļi 2,3 pēc kārtas. Tātad mainīgajā es nolasam nākamo baitu no ievada datiem divnieku un pārbaudam, vai V plus S eksistē vārdnīcā. Esiet uzmanīgi, ievērojiet, ka mums ir jāpievieno vārdnīcai, jeb jāskatās, vai vārdnīcā ir vērtība 3,2. Šādas vērtības vārdnīcā vēl nav, mums ir otrādāk. Tātad mēs ejam pa ceļu citādi, atgriežam V kodu, jeb trīnieka kodu no vārdnīcas izvada datos, pievienojam V plus S vārdnīcai, tātad vārdnīcai pievienojam 3,2 un mainīgajā V ierakstam S vērtību. Lasam nākamo simbolu, trīnieku. Nu, tagad gan mums vajadzētu sanākt, ka 2,3 ir bijis vārdnīcā. Pārbaudam, vai tā tas ir. Apskatāmies, vai V plus S ir vārdnīcā. V plus S mums ir 2,3, un šāds ieraksts vārdnīcā mums tiešām jau ir. Tātad mēs pierakstam, ka mainīgajā V tagad glabāsies V plus S, tātad 2,3. Lasam nākamo simbolu no ievada datiem. Tas mums ir vieninieks. Vai V plus S eksistē vārdnīcā? Vai vārdnīcā eksistē baitu grupa 2,3,1? Tāda neeksistē. Tātad ejam pa ceļu citādi. Atgriežam V kodu no vārdnīcas. V mums bija 2,3. Tas mums vārdnīcā jau bija, tātad iepriekšējā grupa. Ar kodu 257, ko arī pierakstam izvada datos. Pievienojam V plus S vārdnīcai. Tātad vārdnīcai pievienojam grupu 2,3,1. Un V vērtībā ierakstam S vērtību vieninieks. Nu, nonākam pie pēdējā baita ievada datos. Tātad mainīgā S nolasam divnieku, apskatāmies, vai V plus S eksistē vārdnīcā. V plus S šajā gadījumā ir 1, 2. Vārdnīcā tas eksistē. Tātad pierakstam, ka mainīgajā V mums tagad būs 1, 2. Tā kā mums vairāk ievada datu nav, cikls beidzās un izpildam vienīgo darbību pēc cikla, atgriežam V kodu no vārdnīcas. Tā kā mainīgajā V ir ierakstīts 1, 2, apskatāmies tā, šādas te grupas kodu vārdnīcā, redzam, ka tas ir 256, izvadam izvada datos un algoritms savu darbību beidz. Šādā te veidā mēs esam 7 baitu vietā pierakstījuši tikai 5. Paskatīsimies tagad pretējo darbību. Kā no šāda sakudēta gabaliņa vai saspiesta gabaliņa mēs varam iegūt atpakaļ oriģinālu. Šeit mums ir nedaudz cits algoritms, vajadzētu jums viņu nedaudz apskatīties, un atkal pa solīšiem tam iziesim cauri. Ievada datos šoreiz mums ir saspiestie dati. Sākam ar vieninieku, ievadam pirmo kodu mainīgajā K. Un uzreiz izvadam kodu vārdu. Jo visticamāk tas būs viens baits, kuru mēs arī izvadam ārā. Tātad izvadam šo te vieninieku. Tālāk piešķiram V vērtībai K.
Un atkal cikliski darbojamies tik ilgi, cik mums ir datu vārdnīcā. Tālāk mēs cikliski strādāsim tik reizes, cik datu mums ir ievaddatos. Un pirmkārt, kas mums ir jādara? Mums ir jālasa nākamais simbols no ievaddatiem, ko mēs izdarīsim mainīgi kā, ierakstīsim divnieku. Tālāk mums ir šim te mainīgajam kā jāsameklē pēc vārda atbilstošais kods vārdnīcā. Nu šoreiz divniekam atbilst divnieks, un to mēs saglabāsim mainīgajā e. Un šo te arī izvadīsim uz izvaddatiem, jeb uz mūsu atspiestajiem datiem. Tālāk ļoti viltīgi mēs vārdnīcai pievienosim v vērtību, kas mums bija viens, un no mainīgā e pirmo simbolu. Nu šajā gadījumā mums mainīgajā e tikai viens simbols ir, tāpēc vārdnīcai pievienosim 1, 2 no mainīgā v vieninieku un no mainīgā e divnieku. Un to mēs daram ar nākamo kodu 256. Varbūt pamanījāt, mums arī iepriekšējā algoritmā pie koda 256 bija tāds pats vārds pierakstīts 1, 2. Tātad šādi te algoritmas strādājot, patiesībā uzģenerē vārdnīcu no jauna, mums vārdnīca nekur atsevišķi jāsaglabā nav, kad mēs izmantojam šo te kodēšanas algoritmu. Ejam tālāk, mainīgajam V piešķiram E vērtību, jeb divnieku. Un lasam nākamo kodu no ievaddatiem. Tas mums ir trīnieks. Sameklējam trīnieka kodu vārdnīcā. Trīniekam kods atbilst tas pats trīnieks, to mēs saglabājam mainīgajā E un izvedam E vērtību uz ievaddatiem trīnieks. Tālāk vārdnīcai mēs pievienojam V plus E pirmais simbols, tātad 2, 3 ar nākamo kodu 257 un mainīgajā V ierakstam E vērtību. Lasam nākamo kodu no mūsu saspiestajiem datiem, tas ir 257, mainīgajā kā mēs viņu saglabājam. Tagad apskatīsimies. Pēc koda 257 mums vārdnīcā ir vārds 2, 3. Tātad jāizvada būs mums abi šie te baiti, gan divnieks, gan trīnieks. Un te jūs arī redzat, ka mēs esam jau kaut kādus saspiestus datus viena baita vietā ieguvuši divus. Tagad pievienojam vārdnīcai V un no E pirmo simbolu. V mums bija trīnieks un mainīgajā E pirmais simbols ir divnieks. Tātad vārdnīcai pievienojam 3, 2. Un atkal mainīgajā V ierakstam E vērtību 2, 3. Lasam pēdējo kodu no mūsu ievaddatiem 256. Sameklējam vārdnīcā kodam 256 atbilstošo vārdu. Tas mums ir vārds 1, 2. Izvadam to mūsu izvaddatos. Pievienojam vārdnīcai mainīgo V, kas bija 2, 3, un pirmo simbolu no mainīgā E vieninieku. Pierakstam, ka V ir vienāds ar E. Un patiesībā šajā brīdī arī algoritms ir beidzies, jo ievaddatos nekā nav. Ko jūs varat šeit pamanīt? Vārdnīcas mums abiem algoritmiem sakrīt, tātad mēs saspiežot izveidojām kaut kādu vārdnīcu, bet to mēs nekur atsevišķi failā nepierakstījām. Tajā brīdī, kad mēs atspiežam datus, algoritms ir izveidots tā, ka viņš pats automātiski uzģenerē šo te pašu vārdnīcu. Un šādā veidā mēs varam atspiest datus. Vēl viens no algoritmiem kodēšanai ir Huffman kods. To mēs sīkāk gan neskatīsimies, jo tur ir vajadzīgi grafi, lai to varētu veidot. Bet būtība ir tāda, ka šis algoritms izmanto burtu biežumu alfabētā. Tātad biežāk lietotiem simboliem izmanto īsāku kodu, retāk lietotiem simboliem izmanto garāku kodu. Kā viens piemērs mums ir Morzes kods, ja Morzes ābets, kur angļu valodai visbiežāk lietotais burtiņš E tiek apzīmēts tikai ar vienu punktu. Otrs biežāk lietotais angļu valodā burtiņš T ar vienu strīpiņu, bet retāk lietots burts, piemēram, A angļu valodā, tiek jau aizstāts ar diviem simboliem, punkts strīpa, un visretāk lietotais burts Z jau ar četriem simboliem, svītra, svītra, punkts, punkts. Šādā te veidā pierakstot biežāk lietotos simbolus ar mazāku bitu skaitu, mēs arī būtiski varam samazināt datu apjomu. Un vēl viens algoritms, kas izmanto iepriekšējo algoritmu idejas, saucās deflate. Tas izmanto gan algoritmu LZ77, gan Huffman koda kombināciju. Šo te algoritmu ir aprakstījis Phils Katz, veidojot PK zip arhivātoru. Varbūt kaut kur esat redzējuši šo te burtu kombināciju zip. Šo te algoritmu izmanto šobrīd gzip, zip arhīvu failiem, kā arī PNG attēliem. Šajā algoritmā datus sadala blokos, kur katru bloku kodē ar LZ77 algoritmu, un pēc tam aizstāja simbolus, izmantojot to biežumu ar Huffman kodējumu. Bet tagad uzdevumi.
Ja ar uzdevumu tikāt galā, tad tagad neliels praktiskais darbiņš. Šoreiz mēs neko neprogrammēsim, bet pamēģiniet noskaidrot, kādus algoritmus lieto šādi populāri failu arhīvu formāti ZIP, 7-ZIP un RAR. Kā arī otrs praktiskais uzdevums varētu būt šāds. Izveidojot dažādus failus, teksta failu, zīmējumus, dažādus. Gan no līnijām, gan no dažādiem punktiem, foto, skaņu, video. Pamēģiniet to saspiest ar dažādiem saspiešanas algoritmiem, gan tīri kā tēlu saspiešanas algoritmiem, gan ar arhivatoriem. Un dažādiem to parametriem. Un pēc tam salīdziniet rezultātu. Kurš algoritms labāk strādā konkrēta veida attēliem? Veiksmi darbā!